Tā būs vislabākā nedēļas nogale šovasar. No 19. līdz 21. jūlijam svinēsim dzīres kuldīgā. Amatnieku tirgus lustes, koncerti un balles, svētki pagalmos, pasākumi bērniem un jauniešiem, svētku tradīcijas, gājiens, alikšupītes, skrējiens un karnevals. Bet piekdienas vakarā ar grandiozu koncertu kuldīgas estrādē grupa Instrumenti. Dzīres kuldīgā nevar izstāstīt, tas jāredz un jāsajūt. Uz tikšanos kuldīgā!